Šādu fotogrāfiju saņēmām vakar. Attēlā redzama mācību munīcija un ar sarkanajiem galiem vēl neizšautās mācību patronas. Devāmies uz vietu, kur bilde uzņemta – mežā, Ropažu novadā. Kāds vakar sēņojot atrada šo mācību munīcijas čupiņu. Tai blakus bildē redzams, ka bija arī neizšautas patronas. Tās gan šodien ir pazudušas un nekur tuvumā neatrodam. Uzņēmumā Rīgas meži, kura pārvaldībā ir šī teritorija, norāda, ka jā, šeit bijušas mācības un tās bijušas saskaņotas. Meža saimnieki teica, ka vienošanās vienmēr bijusi, ka mežs jāatstāj tāds, kāds tas bijis pirms mācībām. Atkritumus atstāt nedrīkst, un pat, ja mācību scenārijs paredzējis veidot ierakumus, tie pēc tam jāaizber. Nē, nu, protams, mēs negribam, ka mūsu teritorijas tiek atstātas piegružotas, un tas nerada labi iespaidu ne par mums kā uzņēmumu, uzraugošu uzņēmu, ne arī bruņotajiem spēkiem bez zemesardzi, bet nu, tās laiks tiek dots tomēr teritorijas sakopšanai. Mācības šajā vietā beigušās pirms nedēļas, un līdz šim nav bijis tā, ka teritorija atstāta nesakopta. Sadarbība ar bruņotajiem spēkiem un zemesardzi vienmēr bijusi pozitīva, norāda uzņēmumā Rīgas meži. Bruņoties spēki mums šoreiz interviju atteica un nepaskaidroja, kādas mācības notikušas un kā parasti tiek organizēta mežu sakopšana. Saņēmām vienu rakstisku atbildi, ka pēc mācībām teritorijas tiek sakoptas un kā rīkoties, ja tomēr mācību munīcija atrasta. Gadījumā, ja iedzīvotāji atrod izmantoto mācību munīciju, aicinām atzīmēt munīcijas atrašanas vietu un informēt par to vietējo mežzini vai tuvāko NBS vienību. Aiztikt vai pārvietot atrastu mācību munīciju aizliegts. Šajā gadījumā kāds jau paspējis neizšautās patronas paņemt. Dāvids Frenenfalds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.